Par Venēciju ir ļoti daudz filmu, taču viennozīmīgi tas bija viens no interesantākajiem mūsu ceļojuma pieturas punktiem, un es nevarēju atturēties no kārdinājuma uzņemt arī savus kadrus. Šo unikālo pilsētu veido apmēram 120 salas, kuras vienu no otras atdala kanāli. Salas un saliņas savieno ap 400 dažāda garuma izmēra un krāšņuma tilti. Katru gadu šo pilsētu apmeklē ap 3 miljoniem turistu, kuri brauc ne tikai uz Venēcijas karnevāliem, bienālēm vai kinofestivāliem, bet tā vienkārši kā mēs apskatīt. Ēdam vietu daudz, taču nevienmēr tās ir aizpildītas. Cenas augstas, taču kaut ko reizēm var pagaršot arī par brīvu. Bet šokolādes strūklaku ieiet pasmaržot. Bet šajā saldumu veikalā pat deva kādu cepumu, bet ne šokolādi un ne pastu. Lietas, par ko stāsta, bet paši nepārliecinājamies, ir, ka esot jāuzmanās no kabatas zagļiem, un apkalpojušais personāls reizēm jau noguris no turistu masām, nespēja būt pietiekoši laipns. Mums viss bija labi. Iesaki gondola, domā Venēcija, iesaki Venēcija, tad noteikti komplektā ir gondolas. Izrādās, ka gondolām ir pat zināms standarts. Tām jābūt 10 metrus garām un platumam ap 1,30 m. Parasti tās domātas no 2 līdz 6 pasažieriem. Gondolas ir Venēcijas neatņemama sastāvdaļa kopš 11. Gadsimta. 1562. Gadā ar dekrētu tika noteikts, ka visām gondolām jābūt melnām, lai apturētu cilvēku āršķirīgo bagātību izrādīšanu. Taču ļaudis iemanās salikt zeltainus dekorus vai svinīgos gadījumos rotā gondolas ar ziediem. Pieejamas dažādas kvalitātes laivas un laivinieki. Pārsvarā jautri un pļāpīgi, arī dziedoši par papildus samaksu vai augstu sākumu maksu. Var nomāt visu laivu romantiskam braucienam ar visām vakariņām. Mēs šoreiz neizbraucām. Gribējās labākus laika apstākļus. Pastaiga turpinās, te nevar apnikt. Vislabāk man patika brīži, kad tiek atmestas domas par orientēšanos, ej un baudi. Un zini, ka šausmīgi nomaldīties nav iespējams, vien drusku. Tu vēro kanālus, baloniņus, dažādos ļaudis, un pēkšņi tu ieraugi bāru. Piedāvā mohito un milzum daudz krūšturu. Gan jau šie iedod dzērienu, ja dāma ar savu veļu papildina interjēru. Kuģīšu pietura Rialto, viesnīca Rialto, tilts Rialto, viena no centrālām ļaužu pulcēšanās vietām. Te ir pieejams viss, arī ziedu pārdevēji blēži. Kā lai nenofotografējas pie Rialto, pie tām bildei jābūt ekscelentai, neatkārtojamai un izcili skaistai. Tāpēc jātaisa daudz dubļu. Nabaga vīrieši.
Atsevišķas preces var izraisīt neviltotu sajūsmu, kā šī maska. Maskas patiešām krāšņas, arī specializētajos veikalos piedāvājums diezgan plašs, un cenas arī plašā diapazonā. Baznīcu kopumā nepārāk daudz, bet savējo atradām. Atradām arī īsto Dolce un Gabbana, bet tā kā īsti nespējam to novērtēt, tad iekšā negājām. Un lūk svētā Marka laukums, ko pazīst visā pasaulē. Pieļauju, ka daudzi zina, ka šis laukums ir slavens ar saviem baložiem un ka nu jau ir liegums tos barot. Bet vai ļaudis zina, ka senie venēcieši, kuri kādu laiku bija ļoti vareni Eiropā, 9. Gadsimtā šos te svētā Marka pīšļus primitīvi nozaga Aleksandrijā un kontrabandas ceļā pārveda pāri jūrai un uzcēla pirmo Marka baziliku Venēcijā. Esot pat zināms, kā pārveda. Pīšļus paslēpa zem cūgaļas, ko musulmaņu robežsargi ostā neaiztika, lai sevi neapgānītu. Tagad te pulcējas ļaudis, skan mūzika, bet vecie tirgotāju atribūti joprojām rēgojas šeit, traucējot gan fotogrāfiem, gan jaunvalodiem. Un šīs laipas šur tur pilsētā ir, kā saka, katram gadījumam. Pusotru mēnesi pēc mūsu viesošanās šai pilsētā bija šāds gadījums. Venēciju piemeklēja plūdi, kuros ūdens sasniedz augstāko līmeni pēdējo 50 gadu laikā. Plūdi visvairāk skāra svētā Marka laukumu, kas ir viena no zemākajām vietām pilsētā. Bazilikas vestibils aplūda. Taču kā vienmēr gadās atraktīvi cilvēki, kuri reāli izmanto radušos situāciju Marka laukumā. Bet kopumā jautri droši vien, ka nebija. Žēl Marka laukumu. Bet atgriežamies sausākā periodā. Tuvojas vakars, un pilsēta dod mums pavisam savādākas izjūtas. Tieši šo laiku pirmajā dienā mēs izvēlējāmies, lai brauktu ar ūdens tramvaju, jeb prāmīti, jeb pavisam pareizi Vaporetto. Angelo. Būs jaukas atmiņas.